sveiki! Un prieks jūs visus redzēt kopā skaitā, neskatoties uz izaicinošajiem laika apstākļiem. Šodien ir liela diena. Mēs atklājam Elizabetes 10A fasādes renovācijas rezultātu. Sveiciens arī mūsu Facebook tiešraides skatītājiem. Sekojiet līdzi, būs interesanti. Mēs, Rīgas pārvaldnieks, ļoti lepojamies ar to, cik dažādas ir mums uzticētās mājas mūsu pārvaldīšanā. Un katra no tām prasa mūsu darbu, laiku, rūpes un uzmanību. Un šodien ir tāda mazliet sajūta kā dzimšanas dienā, jo pat tiešām šī ēka, kas ir būvēta vairāk kā gadsimtu, atpakaļ šodien piedzīvo savu otro dzimšanas dienu. Un tādas skaistas fasādes noteikti paliktu tikai domās un skicēs, ja nebūtu tāda jaudīga un stipra komanda. Un uz šīs nots es vēlos dot vārdu Rīksmam pārvaldnieku paldies priekšsēdētājiem Ronaldam Neimanim. Lūdzu! Cienījamie dāmas, patiesi prieks jūs sveikt šajā pasaules atklāšanas svētku. Šī ir svētki, kas jau ir kļuvuši mūsu uzņēmumā pa tradīciju. Pagājušajā gadā mēs atklājām fasādu Strēlnieku ielā, fasādu Albertu ielā. Pirms tam bija iepriekš vēl gadu, iepriekš bija vēl trīs fasādes. Un šodien mēs atklājām šo fasādi Elizabetes ielā 10. Šī vairāk kā 100 gadus vecā ēka ir atjaunošanas procesā, ir prasījis milzīgas zināšanas, pieredzi un ļoti lielu vēlmi saglabāt mūsu vēsturisko mantojumu nākamajām paudzēm mūsu bērniem. Šī ēka ir UNESCO kultūras mantojuma sastāvdaļa. Ēka ir atjaunota, izmantojot tehnoloģijas, kas ir tuvu oriģinālam. Un šodien mēs redzam, ka arī šī ēka, tāpatās kā 5 iepriekš minētās, jau papildina, teikt, varbūt uzlabo šī skaistā rajona ēku lejādu. Rīgasnam pārvaldnieks kā lielākais Ziemeļa Eiropas nekustamo īpašumu pārvaldīšanas uzņēmums ir uzkrājis pietiekami pieredzi ne tikai šādu vēsturisku ēku atjaunošanā, bet arī mūsdienīgu modernu ēku pilnveidošanā, uzlabošanā, energoefektivitātes nodrošināšanā. Un ceru, ka šādi jauki notikumi būs arī vēl šogad. Gribu pateikt milzīgi paldies Rīgas domei par nepateicu sākumā, jā, izfinansējam šīs fasādes atjaunošanai nodrošina Rīgas doma no savām programmām, bet tāds liels paldies Rīgas domei. Protams, galvenais paldies iedzīvotājiem par uzticēšanos un sadarbošanos. Milzīgs paldies projektētājiem un būvniekiem, ar kuriem mēs esam tikušies jau vairākos iepriekš minētajos projektos. Tā ir viņu šīs zināšanas un pieredze. Un, protams, liels paldies arī man uzņēmumu komandai, jo arī tie nav mistiski cilvēki vai tikai uzņēmums, tie ir konkrēti cilvēki. Tā ir mūsu māju atjaunošanas nodaļa, ko vada Oskars Krastiņš. Un šīs fasādes ir tieši viņa tāds meisterstiķis un zināšanas no Rīgasnam pārvaldnieku puses. Tā kā paldies visiem iesaistītajiem un ceru drīz aicināt uz atkal šādiem pašiem līdzīgiem svētkiem. Paldies! Rīgā vajadzība ir daudz, ideju arī ir daudz un resursi arī ir. Kā to izlīdzsvarot, kā sabalansēt, Rīgas pilsētas izpilddirektors Jānis Langa. Lūdzu, Lāņas kungs. Labdien, klātesošie, nomi iedzīvotāji, tas ir interesanti. Neiman kungs jau pieminēja vārdu tradīcija. Šī tradīcija jau trešo gadu, tāpēc man pārvaldnieks jau pierāda ar savām darbspējām, ka spējīgs atrisināt un darboties pie šādiem projektiem. Jāsaka, ka šī programma Rīgas pašvaldībā ir uzsākusies 2016. Gadā, un tā ir viena no veiksmīgākajām programmām. Šīs programmas ietros tiek sakārtot vairāki simti fasāžu, un šobrīd Rīgas pilsēta ar savu līdzfinansējumu ir nodrošinājusi 6,5 miljonus eiro. Un jāsaka paldies iedzīvotājiem, kas pirmām kārtām jau pieņēma lēmumu, jo praksa rāda, ka šis ir viens no visgrūtākajiem posmiem. Tajā brīdī, kad mēs strādājam publisko naudu, nekas nav vienkārši. Ir kritērija, ir konkurss, ir iepirkums, ir līguma slēgšana, ir uzraudzība,
pēc tam atskaitīšanās. Tā kā es gribu pateikt paldies visiem, kas ir iesaistījušies šajā procesā. Rīkstam pārvaldnieks, būvnieki, uzraugi, īpašuma departaments, kas ir šīs programmas turētājs, un pats galvenais iedzīvotāji. Un es no savas puses gribu uzdāvināt šīm iedzīvotājiem Rīgas pilsētas karogu. Un es ceru, ka kādreiz jūs viņu arī pacelsiet, tad, kad jūs uzskatīsiet, ka jums ir svētki vai kādā citā dienā, un lai Rīga top skaistāk. Paldies! Marta Roze, lūdzu, pārāk tālu neaizējam. Izstāstiet mums, kā tad ir dzīvot tik skaistā namā, un kā ir vienoties ar kaimiņiem, un kāda ir ikdiena. Jā, mēs kā vecākie mājas iedzīvotāji, mūsu ģimene tā kā piekritām uzņemties no mūsu mājas puses tā kā to mūsu daļu, jā. Mūsu ģimene šajā mājā dzīvo 5 paudzēs, un cerams, ka turpināsim dzīvo. Liels paldies Rīgas domē par līdzfinansējumu, paldies iedzīvotājiem, kas bija ļoti piekrītoši, ka beidzot mēs savācām tos kopējos līdzekļus un visi varēja iesaistīties šogad, un ka beidzot mēs esam mājas sakārtojuši. Bet vislielākais paldies ir Rīgas nama pārvaldnieka projektu vadītājiem Oskaram, kurš turēja mums roku no pirmās līdz pēdējai dienai. Un bez Oskara nu, mēs nekādīgi nebūtīkuši uz šo visu pasākumu galvā. Paldies! Paldies! Tas bija skaisti, Oskar. Nu, tev ir kaut kā jāredzē. Tavs vārds pārāk daudz izskanēja. No, paldies par labiem vārdiem mājas iedzīvotājiem. Labdien vēlreiz visi senākušie. Jā, no savas puses gribu pateikt milzīgi paldies pirmkārt mājas iedzīvotājiem. Īpaši paldies tev, Marta, par to, ka tu tiešām mums noticēji, ka mēs šo projektu varam realizēt. Tas nebija viegli, bija kaut kādas brīži, kad mēs vienkārši bijām gatavi padoties, bet kopējiem spēkiem rezultāts ir panācis. No savas puses vēl gribu pateikt paldies ne tikai jums mājas iedzīvotājiem, bet arī saviem kolēģiem Rīgas nama pārvaldniekā. Tiešām grūtajā brīdī kolēģi man palīdzēja pastulma, lai šis projekts varētu tā kā virzīties tālāk uz priekšu. Kā jau arī Langas kungs minēja, ļoti liels problēmas iedzīvotājiem ir ar kopības lēmumu pieņemšanu. Šī gadījumā, Marta, tiešām tev milzīgs paldies, ka tu uzņēmies tās visas rūpes, lai mums pēc iespējas ātrāk varētu kopības lēmumu pieņemt un lai rezultāts būtu veiksmīgs. Tāpat gribu pateikt milzīgi paldies darbu veicējiem. Fasāde Pro, īpaši tev paldies, Māri, par to, ka tur ir jau kārtējies veiksmīgais projekts. Un kā es vienmēr visiem es teicu, ja Fasāde Pro ir objektā, man sirds ir mierīga. Milzīgs paldies, Aiva, jums par lielisku un kvalitīvi izstrādātu tehnisko dokumentāciju. Līdz ar to būvaldē nebija nekādas lielas aizciešanās. Paldies Ozolīna kungam arī par to, ka tiek piešķirts fasādē līdzfinansējums. Un pats svarīgākais, kad Rīga top vēl skaistāk par vēl vienu Jūgendstila atjaunotu ēku. Paldies jums vēlreiz visiem. Paldies. Bet līdzīgi kā pirms vairākā simts gadiem 1903. Gadā, kad ēka tika būvēta, pēdējo vārdu teica Mihails Eizenšteins, arhitekts. Un arī šodien pēdējo vārdu es gribu dot burvīgai dāmai ar lielām darba spējām, Aiva. Lūdzu, Breiman Ozolzīle, ADO birojs. Labdien visiem! Paldies jums visiem par šo iespēju, jo Jūgendstila ēkas atjaunot, tas ir gods. Tas ir gods viņā strādāt, meklēt senos dokumentus, skatīties, kāds ēkas ir bijuši. Tas nav vienkārši darbs. Tīri, jebkuram arhitektam tā ir ļoti patīkama pieredze. Es esmu ļoti pateicīga par to, ka vienmēr mums uzticās Rīgas nama pārvaldnieks. Un īpaši Oskars, viņš ir fantastisks visā būtībā kā darba kolēģis. Un, protams, mājas iedzīvotājiem jau viņiem būs šeit dzīvot. Viņi ir pieņēmuši to galējo lēmumu par skici.
un esmu ļoti priecīga par rezultātu. Fasāde Pro viennozīmīgi, tā ir laba kompānija, ar kuru sastrādāties ir viegli. Un kad es jautāju, vai tiešām jums mani nevajag kaut ko pakonsultēt vai pārunāt, nē, mums viss ir skaidrs. Jā. Tātad ar profesionāliem strādāt ir ļoti patīkami. Paldies visiem. Mums ir paldies visiem. Laikam gana runāts, jāķers pie darbiem. Pie darba es likšu Neimaņu kungu un Langas kungu būtu svinīgi riezīsim lentīti. Pirms mēs vēl ķeramies pie dzimšanas dienas kūkām, lai mums mazliet sasilda džeza ritmos, pianists Dāvis Bindemans. Lūdzu, Dāvi! Thank you.
Paldies, paldies! Ar to arī oficiālā daļa ir noslēgusies, bet neviens nekur neaizbēg, jo vēl ir karsta kafija un kūciņas. Tā kā lūdzu, lūdzu un vēl fotografēšanās. Droši? Paldies! Sākā no 27 sveicieni. Oskar? Jā.